Sveiks visiem! Tagad ir pavasara brīvlaiks, un mēs atrodamies pie Igatnes baznīcas. Ar ko viņi ir tik interesanta un unikāla, es šodien jums pastāstīšu, kā arī parādīšu. Ejam! Tieši tāpēc, ka tagad ir lieldienas, es nolēmu aizbraukt uz Igatni, kur atrodas 75 km attālumā no Rīgas, un apmeklēt Jāņa Kristītāja un Marijas Magdalēnas baznīcu. Šo baznīcu uzcēla nesen pilsētnieki par saviem līdzekļiem. Es gribu par to visu pastāstīt savai draudzenei. Sveiks, Kaķa! Čau! Kamēr tu atrodies Itālijā, es pie mums Latvijā atrodu ļoti interesantu vietu. Tagad es tev visu izstāstīšu. Ka jebkurā baznīcā, kā arī mūsu baznīcā, viss sākās ar krustu. Iztēlojies, ka ir tāda vieta, kurā gan katoļi, luterāņi, pāreizticīgie, baptisti var sanākt kopā un lūgt Dievu, neraugoties uz viņu ticības atšķirībām. Šurp var atnākt jebkurš, parunāt un lūgt Dievu. Šie krusti, kuri atrodas baznīcas stūros, aizsargā baznīcu no sliktas enerģijas. Šī baznīca ir ļoti gaiša. Šeit vienmēr iespīd saules stari un deg sveces. Runā, ka tās rēģē, ja cilvēkiem ir grūti ap sirdi, tad viņas sāk skaļi traukšķiet un ir saredzama drūmu strūklaciņa. Pēc tam sveces atkal deg patīkamā gaismā. Tieši šī vieta, kur es tagad stāvu, ir saistīta ar vienu ļoti interesantu notikumu. Šīs stāsts skan kā leģenda, tomēr tā bija dzīves patiesība. Dienā, kad izvēlējos vietu šīs baznīcas celšanai, bija pelēki drūma un lietaina. Taču cilvēki starp šo pelēcīgumu saskatīja ļoti gaišu saules staru apspīdētu vietiņu, kur bija balta spalviņa. Ar šo brīdi viņiem nebija šaubu, kur celt šo nākotnes baznīcu. Šajā baznīcā uz sienām ir izvietotas svētbildes un svētie raksti, kuri norāda uz Jēzus Kristus pēdējiem dzīves dienām. Šajās svētbildēs ir saredzami viņa pēdējās dzīves gaitas un tiesa par viņu, kas ir ielikts kristiešu ticības pamatos. Nu ko, cerams, es tev visu esmu izstāstījusi un tev iepatikās, bet man ir jau laiks doties Rīgā. Čau, čau!